Samir Shankar. Drinjek Stasi. Turpinat skatīties abonējat un šērojat un spiežat laik šā NHL trīnieki. Sākam. Esam iekšā NHL 18. Aiziet! Okei, pretnieku komandā Sidnis Krosbis Jevgenijs Ma... Malkins Urmanajā Matušēn. Un jā. Nu ko, 3-3. Sākam. Sasodīts. What the fuck? Nu ko, jau pirmais metiens pa vārtiem. Labi. Wow. Kaut kas negaidīts. Ātris uzbrukums. Varlamovs. Labi spēlē Varlamovs. Ej, nos. Nu kas te notiek tā? Pagad tā. Kas te vispār notiek pievēlē? Labi. Paņemam vadību. Dienis. Sasodīts Nurmāks. Nā, 1-0. Fuck. Labi, Berijs. Laižam. Pārtver ripu kādā veidā. Ok, Makinons. Oj, izvēl. Sasodīts nevajadzēt. Jā. Ātri spēlē. First 5-2 wins. Nu, ok, labi. Nā, sasodīts gar zemi. Negaidīju, ka tik ātri jāspēlē būs. Labi. Diezgan interesanti. Gar zemi, atkal esam. Kas teik pie ripas? Kur ir ripa? Labi, Makinons. No. Kur ir? Man... Sasodīs 2-0. Tās nu lūk bija mās pirmais raunds. Sasodīs. Garš zemi. Oba. Ir pirmais. Oba. Tā 2-1. Nav slikti, kad mēs atkārtojam. Nav, neizdodas. Ok. Esam game tā, cik periodi? Aizie. Jie ir nomainā. Labi, Landeskogs ied spēlē. Sākam. 2-1. Nu ko? Ne. O, 2-2. Ne, nifigā. 3-2. Tu. Kā viņš varēja mani noskrēt? Labi. Jādubu ripa. Labi. Miški nogulēja pretnieks. Sasodīts. Aiziet Landeskogs. Kur viņi tik ātri? Jā, es teicu aizsardzībā. Krosbīs.
Opa! Ir 3-2. Nē, 4-2. Nē. Op, šo punktu zaudēja. Kas te notiek? Kā tad ir... Kāds skaita tos rezultātus? Sasodīts. Ai, bļēp, cik viņš dabūja pa to? Sasodīts, cik viņš pa to dabūja? Okei, okay, vienu punktu viņš dabūja. Okay, man neko neņoņēma. No lāda, ir pārtvaram. Sasodī. Ova! Nē, neustvērām. Nu, ko vi? Fuck you. Kēr es sumē. Tu ko, man vajag reāli? Es saprotu, ka man vajag vienas vārtas vēl tikai. Pareizi. Ādrā. Kinons, gars zemi. Nē, nu davai. Nu vēl viņš dabūja to ripu. Šens. Landes koks. Nu! Sasodī, cik viņš par takom. Nē. 3. Sasodīs man vajag vienas vārtas. Un atkal pārtver. Lab, spēlēm aizsardzībā. Kādu ir tos prikals var taisīt? Nā! Sasu... Ko izlido ņem pretī? Pīr! Nu ko? Uzvarās ēnos. Diezgan interesanti. Negaidīju, ar jums kopā bija bugats. Šis bija NHL 18 jaunais mods NHL trīnieki. Nē, ova! Ova! Burlamos laimīgs! Skarvies! Hesels bumps iekšā. Ova! Labi! Viso, ar to arī mēs beigsim. 3-7, ar jums kopā bija bugats, turpināt skatīties šo kanālu un abonēt.